Izmisīgi turpinās cīņa par to, lai pārskatītu kopšanas pabalsta apmēru atbalsta personai, kas kopj mūžīgos bērnus. Šo bērnu vecākiem nav iespējams strādāt un pelnīt, jo jābūt kopā ar aprūpējamo gan dienu, gan nakti. Par valsts attieksmi pēc šo bērnu vecāku domām liecina pat tas, ka iekļūšana Saeimas komisiju ēkā uz sēdi bija grūta. Turpina Diāna Ābultiņa no Zemgales reģionālās televīzijas. Ar nespēju attaisīt durvis Saeimas komisija ēkā sākās mūžīgo bērnu vecāku rīts. Tālāk nākamais izaicinājums – nestrādā pacēlājs. Nācās arī kādus ratiņus nest. Saeimas komisijas sēde sākās ar kādas mātes emocionālu uzrunu. Es katru dienu lūdzu Dievu, lai viņš nomirst. Tā ir jūsu valsts attieksme pret mani un man tādām ģimenēm, kurās aug smagi slimi bērni. Tā mēs dzīvojam katru dienu. Par ko? Par 300 eiro īpašās kopšanas pabalstu. Salspils invalīdu biedrība Zelta atslēdziņa un mūžīgo bērnu mammas lūdz, lai palielina 313 eiro kopšanas pabalstu, kas nav celts kopš 2019. Gada, kā arī aicina pārskatīt asistenta stundas likmi, kas šobrīd ir 5,11 eiro pirms nodokļu nomaksas. Es saņemu 50 eiro bērnu naudu, tāpēc, ka man bērns šobrīd ir izglītojamais vēl. Izglītojamais, super, jo valsts liek obligāti sūtīt šādas bērnas skolā. Mātēm nestrādājot, nav iespējams krāt arī normālu pensiju sev. Nogurušas un izdegušas cīņā par iztikšanu nav nec 1. Septembris bērniem nedz izlaidumu. Un mēs viņiem parādījām, ka šādi bērni nekad nestrādās, nekad nevar būt apgūt kaut kādu arodu, nekad nevar mācīties, ka viņi ir vecāku uzraudzībā 24 stundas, 7 dienas. Turklāt tik pēc 7 gadiem vecākiem ar mūžīgajiem bērniem atkal no jauna birokrātiski jāpierāda šāda bērna rīcība nespēja, lai gan pirmās grupas invaliditāte piešķirta kopš dzimšanas. Attiecībā uz īpašās kopšanas pabalstu palielināšanu šādam priekšlikumam ir jāsagatavo aprēķini un pamatojums. Mūsu iecere bija rudenī nākt klajā ar priekšlikumu. Apstiprinās jauno valdību, skatīsim budžeta prioritātes, skatīsim kopā valsts budžetu un droši vien mums kopā būs kopīgi jāpacīnās būs par šādiem vecākiem un bērniem. Pēc biedrības aplēsēm Latvijā ir aptuveni 2500 šādu bērnu. Dodoties mājās, māmas vien pauda cerība, ka viņu smago ikdienu kaut nedaudz spēs uzlabot politiķu solījumu pildīšana, palielināt pabalstus un mazināt birokrātiju. Diāna Ābultiņa, Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija.